Smaidīgas un mīļas audzītes, zinātkāri un radoši bērni, inovatīvas mācību metodes un aležus gaismu un izaugsmi vērsts skatiens. Šādi tiek raksturota pirmskolas izglītības iestāde Priedīte, kurai nu pat apritējuši 50 pastāvēšanas gadi. Starp bijušajiem audzēkņiem, viesiem, tagadējiem un kādreizējiem kolēģiem arī Līga Preise, ilgadējā Priedītes vadītāja, kura pārceļoties uz dzīvi citviet, daļus ir atstājusi Madonā. 29 gadi ir atdoti Priedītei, radošais gars, enerģija, dzīves prieks, darbi, protams. Un jāsaka par šiem gadiem, protams, Esmu izaugusi gan radoši, gan profesionāli. Šobrīd vadot Kocēnu novada bērnu dārzu Līga ir iespēja salīdzināt mācību metodes un pieeju toreiz un tagad. Ja agrāk padomju laikos vairāk tika akcentēts zināšanu apjoms un konkrētas prasmes un iemaņas, tad šobrīd šī pieeja esot krasi mainījusies. Šobrīd ir tā, ka bērnam vairāk ir pašam jāiemācās mācīties. Tās ir tās saucamās kompetences, kuras arī tiks ieviestas nākotnē, ja, lai bērns prot lietas, kas viņam ir būs nepieciešamas dzīvē, izdalīt no tā, kas varbūt netik ļoti viņam noderēs, ja, lai viņš pats saprot, kas viņam vairāk interesē, ko viņš vairāk dzīvē grib izmantot. Taču bērns kā personība Priedītē ir novērtēts, un šeit liela loma gan pedagogu kolektīvam, gan vadītājiem, kurš ir kā dzinulis visa jaunā un inovatīvā ieviešanai. Bērndārs ir tā vieta, kur tu uz vietas nevari stāvēt nevienu brīdi. Nevienu brīdi nevari savu attīstību apstāties, jo laiki mainās. Izglītības sistēma ir tā joma, kura nekad nestāv uz vietas. Reformas, un vadītāji vienmēr ir tā, kura pirmā kaut ko dzird un kaut ko grib paķert un ieviest. Ja, un vadītājs jau principā ir tas mehānisms, kas arī to zobratu griež. Taču, kā uzsver Līga, vadītājs bez komandas nav darītājs, tādēļ paldies par darbu un ieguldīto pienākas ikvienam no kolektīva. Tie cilvēki, kas ir atnākuši un palikuši, strādāt bērndārzā, tie ir balsts, tie ir īsti sava darba profesionāļi, jā, lietpratēji, un viņi arī mīl darbu. Nu jau 5. Gadu Priedītes darbu vada Gita Lancmane. Šai laikā realizēta virkne vērienīgu projektu, izbūvēta mūzikas zāle, atvērta speciālistu kabineti, īstenot sapnis par silto smilšu terapiju un citas neskaitāmas idejas. Kā uzsver Gita, tas paveicams vien roku rokā kolektīvā strādājot. Šeit strādā sirds cilvēki. Un to jau noteikti jūt gan vecāki, un to jūt bērni. Ja bērni nāk ar prieku un vakarā saka mammai vai tētim pagaidi, man vēl gribas daudz darbiņu padarīt, nu tad tas rezultāts un tas mērķis jau ir ceļā. Un tieši ģimeniskums un individuālā pieeja ir tas, kas Priedītē tiek novērtēts visvairāk, un, protams, profesionalitāte. Mēs daudz kur nenovērtējam tieši bērndāza lomu bērna personības veidošanā. Bieži vien likās, jā, skola būs, ģimene būs, bet bērndās ārkārtīgi daudz iedot tieši to, tās pamatiemiņas, gan arī, domāju, burtiņus un dziedāšanu un kustības, visu, kas ir pēc tam ļoti noder mums. Artūrs ir Priedītes pirmā izlaiduma absolvents, kurš saikni ar bērndārzu cieši saglabājas vēl šobrīd. Te mācījušies viņa bērni, šeit tiek sagatavoti viņa audzēkņa mūzikas skolai. Kā uzsver Artūrs, šis ir muzikālākais bērndārzs Madonā un šeit neapšaubāmi liels ieguldījums no bijušās audzēknes muzikālās skolotājas Ingūnas Kecko. Atceros vienmēr savu pirmo diplomu, kurā bija rakstīts bērnības zemi pieminiet un skaistumu, kas tai pāriziet. Un tiešām es jūtos te ļoti labi un man ļoti arī patīk strādāt ar bērniem. To pamanījusi un novērtējusi arī Madonas noda pašvaldība valsts svētkos pasniedzot Ingūnai atzinības rakstu. Savukārt deju skolotājas Inetas Sintnieces ieguldījums pamanīts valstiskā līmenī. Ineta mums ir ļoti aktīva skolotāja, deju skolotāja. Viņa gan dzied, gan dejo un ir pilsētā nepieciešams, tad noteikti mēs esam tie, kas ejam, viņa ir vienmēr atbalstoša un saka, jā, daram. Nu, man patīk, man pašai patīk ļoti dejot, un es jau tagad vairāk kā 20 gadus vadu deju kolektīvu. Mēs piedalāmies gan bērnu deju svētkos, gan latviju bērni danci veda un dažādos arī novada un bērndārs pasākumos. Pasniedzot apbalvojumu izglītības un zinātnes ministrija novērtējusi skolotājas ieguldījumu pirmskolā teju 35 darba gadu garumā.